Sveika, man mīļie cilvēciņi, Power Plus, un šodien mums būs četras reakcijas uz K-pop. Nu, vispārīgi trīs reakcijas uz K-pop, un viena būs uz J-pop. Uz Kang Daniel, uz Gravity, uz Oneus, un uz japāņu grupu Jovan. Pirmo, ko mēs iesim skatīties, ir Kang Daniel ar dziesmas nosaukumu Movie. Viņš laikam kopā dziedās ar kaut ko. Es nezinu, ko tur, kur izkarakstīts ir. Nu, tad, ko ja patiks, piešat patiks, arī, kad es ilgi gari pļāpāju, un jā, mēs ejam. Okay. Tā, skaņu jau ieslēdz. Sorry, man nevajag te tulko. Jo, tulkotāju, man nevajag. Izslēgšu tulkotāju. Šitas ir tas dziedātājs. Daniels. Sorry, es kā vienmēr neiztulkoju. To dziedātāju kā viņu savu. Atkaus no filmā. Viņi tā kā ārā skatās. Nevar saprast. Viņi tā kā taidājās vai garlaikojās. O, tur viņam pīkstam lietas liet. Es domāju, ka nā. Okay. Okay. Nākamais mums ir Gravity. Es pareizi izrunāju to grupu. Dziesmas nosākums Flame. Tikai nezinu, ko tas nozīmē. Flame.
Fuck. Tak, Telekom był sponsorem tej kampanii. Lekom natkal internet svaž. Tak. Es patīšu atpakaļ. Sorry! Laika man pārāk vairs internets ir. Nu, dziesma ļoti forša. Šajā videoklipā pārsvarā ir tā kā skatīri. Nu, tā kā viņi skaties uz kameru pārsvarā. Jā. Dziesma man ļoti iepatikās. Video varbūt priekš manis. Es nezinu, kā par video, bet dziesma ļoti forša. Nākamā ir Oneus grupa. Ar dziesmas nosākumu To be or not to be. Jā. Šis video iznācīs 5 dienas atpakaļ. Tā. Sorry. Ā, te nav ok. Tas labi. Tā. Tā. Tā kā prinči visi, ja? Tā. A kas tagad notika?
Ali jer tvirk ste i taka. Ja? Gdje je, ovaj ne. So video. I saw my knees. Так, Карлос. Ну, ты видишь, ты как королева. To be or not to be. Так, от Карлос. It's my... It's what is it, Okotek? Es panesenu, kurš video klips, vai nu un nebūs tas to be or not to be, vai arī tros gene black or white. Tur arī asiņi bija, jā, tros gene, tur arī bija asiņi black or white. Jā, man bija reakcija, kāds nezinu. Ok, pēdējais mums ir Japāņu grupa vai J-pop.
Joban, dziesmas nosaukumu, solats, performance, movie. Ok. Tā. 5 dienas atpakaļ ir iznācis video. Stop, stop, sorry. Izslēgt subtitrus, nevajag. Ļoti iepatikās. Nezinu, kā jums rakstat komentāros. Es pa nezinu, kurš videoklips man vairāk patika. Dejas viņiem... Man ļoti patīk viņiem dejas. Nezinu, ko te vēl var pateikt. Tā kā, jā, tas bija Power Plus. Visas mīlu, varbūt vēlāk redzēsimies, varbūt, jā, un visas mīlu, un jā.